Klusumā ārsti, kuru ikdienā aizrit operāciju zālē, eglē pie slimnīcas, iekar sirsniņas. Viņu vidū ir arī Mārtiņš Vanags, kuram veikta nieres transplantācija. Viņš nekad nezinās sava donora vārdu, jo likums to liedz, bet arī viņš pateicībā, kā sirdi viņa piemiņai. Es dziļā cieņā noliecu galvu gan šī konkrētā cilvēka, gan visu to cilvēku, kuri ir vai no dzīviem esot vai pēc nāves, kuri izvēlējušies savus orgānus ziedot tiem, kuriem viņi varētu vēl noderēt. Šī operācija man iedeva iespēju dzīvot mazliet labāku dzīves kvalitāti un pa to nelielo resursu, kas man ir palicis, lai dotu sabiedrībai, es vēl joprojām varu strādāt. Es nevaru strādāt vairs tik daudz kā kādreiz, es nevaru vairs izdarīt to, ko es varēju kādreiz, līdz, teiksim, mani slimību tā kā paņēma, atņēma šos resursus, bet es jebkurā gadījumā varu būt noderīgs sabiedrībai un es varu dot atpakaļ. Pandēmijas gadi transplantācijas gandrīz apturēja, pamazām to skaits pieaug, bet vēl nav sasniedzis pirms Covid apjomus. Mums šogad jau ir transplantētas 47 nieres un 3 no tām ir no dzīviem donoriem. Es kā ārste, kas pārstāv visas nieres transplantācijas recipientus, es gribētu teikt, ka pilnīgi visi recipienti ir pateicīgi saviem donoriem. Tikai pašaizliedzīgi cilvēki ar lielu sirdi var dot šo ziedojumu. Latvijā šogad ir pārstādītas arī 3 sirdis. Es lieku dziļā pateicībā no šiem trim recipientiem, kuriem mēs šogad pārstādījām sirsniņu. Viena no tām bija meitenīte. Dziļā pateicībā par šo cilvēku attieksmi, kas atbalstīja orgānu ziedošanu, jo viņi nesaprot pat varbūt kādu viņi deva iespēju šiem cilvēkiem turpmāk dzīvot, radīt, baudīt. Tikmēr intensīvās terapijas nodaļas vadītājs aicina ikvienu laiku sevi veselībā paust savu attieksmi, lai tas netiktu vaicāts tuviniekiem. Viens jā vai nē? Nevajag atstāt to savu radinieku pleciem, to, ko vari pats izdarīt jau savlaicīgi. Jā vai nē? Tas ir vienalga, bet tā ir izvēle, kas ir izdarīta. Šādu pateicības brīdi turpmāk strādiņi rīkos regulāri. Tā top jauna tradīcija. Aiki Inci Vorža-Bickis, Latvijas televīzija.